lai atrodīs tos vārdus. Rakstnieks varās baltā lapā, pēkšņi prātā pazib doma un pārvēršas paragrāfā. Pastaigas vienatnē, terapija un seriāli, šīs ir tikai dažas lietas, kurās rakstnieks meklē mūzu, kurās rakstnieks meklē mūzu. Kāds šķirt psihu viedokli presē no patiesības, rakstnieku muļķības neinteresē, viņš augst pēc bezgalības. Darbi redakcijā, kafejnīcas un diskusijas, šīs ir tikai dažas vietas, kurās rakstnieks atrod mūzu, kurās rakstnieks atrod mūzu. Iedvesma pēkšņi apsīkst, redakcijā sēž skumīgi abi, autors un redaktors, bet gribas, lai viņiem ir labi. Kas viņiem var palīdzēt? Plus, mīnus, 20 stabi. Šīs ir tikai dažas summas, kurās rakstnieks atrod mūzu, kurās rakstnieks atrod mūzu.